Firstly, I apologise that I read very formally, because if I don't, you will never understand me, because I get excited. Vispirms es atvainojos par to, ka es lasu tekstu citādāk, you get too excited. Jā, pārāk, nu, priecīga par, jā. Good morning. We are from Wren Music, an organization from Devon, England, and UK, and we are Paul Wilson, Amy Wilson, and I am Marilyn Tucker. Labdien visiem. Mēs esam no Wren Music organizācijas no Devonas. Un Devona atrodas Anglijā, apvienotajā karalistē. Un šeit mēs esam ar Paulu Wilsonu, ar Amiju Wilsonu un Merlinu Tuckeri. Thank you for inviting us to present about the songs from our region. We are here to share our approach to using story songs to celebrate the past and document the present. Mēs pateicamies par to, ka uzaicinājāt mūs šeit prezentēt par mūsu apgabala stāstošajām dziesmām. Un mēs arī šodien pastāstīsim par mūsu pieeju, veidojot, izmantojot stāstus, stāstošās dziesmas, kā mēs svinam savu pagātni un dokumentējam arī tagadni. Devon is a county in the southwest of England and is unique in England by having two coastlines and two areas of moorland. It is bordered by Cornwall in the west and Dorset and Somerset to the east. And Wren Music is based in Okehampton. Devona ir apgabals Anglijā, kas ir unikāls, tie ir tāpēc, ka Devonai ir divas jūras līnijas, kā to var redzēt arī tagad kartē. Viņai blakus apgabali ir Kornvāla, otrajā pusē ir Dorseta un Somerseta. Un Wren Music ir atrodas tieši Okehamptonā. And next a few terms. Tālāk pastāstīs par tieši terminoloģiju. When we talk about traditional music, we are referring to music of the past before the rise of mass media. Tātad pirms mēs runājam par tradicionālo mūziku, mēs gribam saprast, gribam pateikt to, lai saprastu, ka mēs runājam par tradicionālo mūziku, kas ir tieši pirms masu medijiem, pirms tās augtās tādas populārās mūzikas. Mēs runājam tieši par to tradicionālo mūziku. When we talk about folk music, we are referring to the content, stories of people's life experience, and the genre, types of instrumentation and vocal production, and the form, repertoire and structure. Because of this definition, we believe we can make new folk songs. Tātad, pirms mēs runājam, tad, kad mēs runājam par folk mūziku, mēs domājam par saturu. Par saturu, no, kas ir tieši no cilvēku dzīves pieredzēm. Par žanru, kas iekļauj instrumentus un vokālo izpildījumu. Un arī par dziesmu formu, par to struktūru. Un tā kā mums ir šī definīcija, mēs ticam tam, ka mēs arī varam izveidot jaunas folk mūzikas dziesmas. What we understand as English traditional folk song was given to us by the first folk revival at the end of the 19th and beginning of the 20th century. Tātad tas, ko mēs saprotam par Angļu tradicionālo folk mūziku, kas tā tāda ir, tātad tā pirmklāt tika tādā ziņā kā atklāta pirmajā mūzikālajā revolūcijā 19. Gadsimta beigās un 20. Gadsimta sākumā.
Britain underwent an industrial revolution at the beginning of the 18th century, and there was a migration from the countryside to the towns and the cities. Rural life was changing, and people were worried that rural culture, including the music, was being lost. Tātad Lielbritānijā notika industriālā revolūcija, respektīvi, kas notika 18. Gadsimtā. Cilvēki pārvācās no laukiem vairāk uz pilsētu, notika urbanizācija, un tāpēc vietējie sāka raizēties par to, ka šī ikdienišķā dzīve mainās, un ka varētu tikt zaudēta šī ikdienišķā arī kultūra, ieskaitot mūziku. The early folk song collectors went in search of this music. Paši pirmie folk mūzikas vācēji arī devās meklēt šo mūziku un atklāt. And just to note, folk music in this context includes songs, instruments and dancing. We will talk more about the songs, but in Devon, dance has several forms. There's solo step dance. Tieši folk mūziku ietver arī ne tikai dziesmas, bet arī instrumenti un dejas. Un tātad par dziesmām mēs parunāsim bišķītiņu vēlāk. Un Devonā dejošanai ir dažādi veidi formas, un pirmā ir solo stepa deja. Display or ritual dance. Tātad displeja deja vai arī rituāla deja. Or social. Vai arī sociālā dēja. There are many, many subdivisions, but not for today. Tātad arī ir daudz un dažādi, daudz un dažādas saucamās subžandru dējas, par kurām mēs šodien vairāk tā tik ļoti nerunāsim. The instruments are acoustic, and they can be plucked, bowed, squeezed, or blown. Visi instrumenti ir akustiski, un viņi arī skan dažādi. Tātad tiek kustināti, tiek pūsti, un var arī tikt saspiesti. Tā kā dažāda veida. An important collector in the first folk revival in Devon was Sabine Baring Gould. He was a clergyman and a local landowner. He owned most of the village, and he lived in the manor house, and he was interested in many aspects of country life, and he collected songs from local people. Over 600 songs are in his collection. Tātad pirmais tāds svarīgākais folk mūzikas vācējs tieši Devonā bija Sabīns Baring Golds. Un viņš bija garīdzinieks un vietējais zemes īpašnieks. Viņam pašam piederēja lielākā daļa no vietējā ciemata, un viņš arī dzīvoja muižnieka mājā. Un viņam arī ļoti interesēja arheoloģija un dažāda veida citādāki tādi aspekti no lauku dzīves. Un viņš aptuveni savā dzīves laikā savāca, un viņa kolekcijā arī atrodas aptuveni 600 dziesmas. This first folk song revival identified English traditional folk songs as solo, melodic and unaccompanied. Tātad pirmās dziesmas, kuras atklāja šajā pirmajā revolūcijā, dziesmu revolūcijā, tad viņām visām bija vienojošais faktors tas, ka viņas bija solo dziesmas un arī ļoti melodiskas, un viņām nebija pavadījuma. No drone singing. Paul will sing a song now. Tad Pauls nodziedās tagad dziesmu. And the leaves they do grow green. The time has gone and passed, my love, that you and I have seen. It's a cold and a bitter night, my love, when I must lie alone.
For my bonny boy was young but a growing. The story goes through arranged marriage. Then we get, at the age of 16, he was a married man. At the age of 17, he was the father of a son. And at the age of 18 years, his grave was growing green. Cruel death had put an end to his growing. I will weave my love a shroud of the holland so fine, and every stitch I put in it, the tears they will roll down. I will weep and I will mourn him until the day I die. For my bonny boy is gone now forever. This talk is about story songs, so we will not look at work songs, those songs that are used to help the work process along, such as sea shanties or lullabies and so on. Mēs neskatīsimies tieši uz dziesmām, kuras stāsta par ikdienišķiem darbiem, kā piemēram procesos, kā piemēram jūrnieki dziedā jūrnieku dziesmas, vai arī tieši, kad bērnus liek gulēt, ir šīs tā, šūpuļu dziesmas. Par tām dziesmām netiks runāts, bet tās arī pieskaitās šeit. Jā. Broadly, there are five main themes in traditional Devon story songs. Tātad aptuveni ir piecas galvenās tēmas tieši no Devonas stāstošajām dziesmām. The love. Mīlestība. Family life. Ģimenes dzīve. Community life and ritual. Kopienas dzīve un dažādi veidi rituāli. Transportation. Pārvietošanās veidi un transportācija. And death. Un nāve. It's not an exhaustive list. There's lots of crossover between these themes. Tātad šīs nav vienīgās tēmas, un viņas arī ir bieži vien savienotas, un viņas arī ir dažādas, protams. For example, in the song Paul sang, it is a love song, but it is also about death. Nu jā, nu piemēram, dziesma, ko Pauls dziedāja, The Trees They Do Grow High, kas ir par koku, kurš aug ļoti augstu, tā ir dziesma īstenībā par mīlestību, bet tai pašā laikā arī par nāvi. We'll look at some other features of story songs. Mēs arī apskatīsim citus aspektus par folk mūzikas dziesmām. Very often the song is set in a location. For example, on the seashore, in a field, or as in Paul's song, in a school. Bieži vien pašai dziesmai ir tāds kā savu veida lokācijas uzstādījums, tieši kurā vietā viņa atrodas. Kā piemēram pie jūras, vai arī klajā laukā, vai arī piemēram Pauli piemērā, dziesmai lokācija bija skola. It will have characters in it, often named, and sometimes these people are elite people like kings and queens, like in fairy tales. Tātad bieži vien arī šajās dziesmās būs tādi kā galvenie darbojošie tēli vai arī cilvēki, kuriem būs arī nosaukumi, un viņi būs arī piemēram tādi kā augstākās elites cilvēki, kā piemēram karaļi un karalienes, tāpat kā pasakās. We say traditional song presents a specific example of a universal experience.
Tātad mēs sakām to bieži vien, ka tradicionālās dziesmas pastāsta par kaut kādu specifisku piemēru, par tādu kā universālo pieredzi. So we could say that by making a story about a king or a queen shows that it is an important human issue. Mēs varam arī teikt to, ka ja tiek uztaisīta dziesma par karali vai karalieni, tad tas arī var norādīt uz patiešām tādu nopietnu cilvēku, varbūt pat traģēdiju vai arī problēmu. As with all stories, a story song has a beginning, a middle and an end. Tātad tāpat kā visos stāstos, katram stāstam ir gan sākums, gan vidus, gan arī beigas. And songs usually end with a concluding verse. The conclusion may be comic, tragic or a moral lesson. Nobeigums var būt arī komisks, traģisks vai arī tāda kā mācība. Folk songs usually have a strong rhyme scheme. We say A, B, C, B. Oh, yeah? Yes, tātad folk mūzikas dziesmām pārsvarā ir ļoti spēcīgs dziesmu ritmu tāda kā uzbūve. Un šis uzbūves ir dažādāks, piemēram, A, B, C, B. Or A, A, B, B. A, A, B, B. Or A, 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 B. Nu, gan jau, ka paši sapratāt. And usually four lines long, but of course there will be variations. Un pārsvarā arī četru rindu garš pāns. Un, protams, reizēm tur arī var būt variācijas. As well as telling the story, these songs have functions in the performance. Tātad, kā arī šajās dziesmās tiek stāstīti stāsti, tām arī ir citas funkcijas tādā kā uzstāšanās veidolā. It may be that the audience needs to be entertained. Brīžiem publiku vajag arī izklaidēt. And will sit and listen. Lai viņi varētu klausīties un sēdēt. Or they may want to feel more part of the experience and want to join in. Vai arī viņi vēlētos izjust vairāk šo piedzīvojumu un jau turpināt un iesaistīties šajā dziesmā. Like last night. Tāpat kā. There are various forms of doing so, so a full chorus or a simple repeating refrain. Tātad tur ir dažāda veida formas, tur var būt arī pilns piedziedājums vai arī kāda forma, kas konstanti atkārtojas. Ja? So Paul's now going to sing another little example. Tad Pauls tagad arī nodziedās vēl vienu piemēru. You heard this last night, so you can join in. My sweetheart, come along, don't you hear the fond song, the sweet notes of the nightingale flow. You shall hear the fond tale of the sweet nightingale as she sings in the valley below. As she sings in the valley below. Last night you heard he wanted to get together with her. She said no. Then he said, come and sit on the grass. And oh, suddenly it was okay. This couple agreed and were married with speed. And soon to the church they did go. Now no more she's afraid for to sit in the shade or to walk in the valley below. Or to walk in the valley below. Some harmony. The second folk song revival. In England, in mid-20th century, there was a second folk song revival. Tagad mēs turpināsim ar
otro dziesmu tādu kā revolūciju. Un tātad Anglijā pa vidu 20. Gadsimtam bija arī šī otrā dziesmu tā revolūcija. By now there were plenty of musical options for everyone with the rise of mass media and sound recordings. Tātad tagad arī Anglijā bija ļoti daudz dažādas opcijas, kā var klausīties mūziku, un līdz ar to nāca masu mediji un dažāda veida dziesmu ieraksti. And folk songs were now sung in specialist folk clubs and at folk festivals. Un tā folk mūzikas dziesmas tagad tika izpildītas tikai specifiskos folk mūzikas klubos un tikai folk mūzikas festivālos. This interest in folk music was linked with wanting to recognize working class culture as part of growing class consciousness. Tātad interese folk mūzikā bija savienota ar vēlmi atpazīt tieši šo strādājošo cilvēku klasi un tās kultūru, un ka tieši šiem cilvēkiem jau pieaug tāda kā pašapzināšanās. It was during this folk revival that folk song collectors went and found songs ignored by the first folk song collectors, for example, the songs in industrial settings. Un tātad tieši šajā dziesmotajā revolūcijā tie cilvēki, kuri gāja un meklēja folkmūzikas dziesmas, viņi arī atrada dziesmas, kas bija izveidojušās tieši šajā tā industriālajā vidē. Paul was amongst this band of collectors, and he collected from people in Devon, including Romani people and school children. Tātad Pauls bija arī viens no tiem cilvēkiem, kas bija šajā grupā, un viņš arī savāca šīs dziesmas no cilvēkiem, kas dzīvoja viņu dzimtajā apgabalā Devonā, un arī savāca dziesmas no romāņu cilvēkiem un skolnieku, no skolniekiem pašiem, jā. In the early 1980s, Paul and I created Wren Music. We wanted to take folk songs out of the closed and exclusive folk club scene. Un tātad agrajos 1980. Gados Pauls un Marilina izveidoja Wren Music. Un viņi vēlējās izņemt šīs folk mūzikas dziesmas ārpus šiem ekskluzīvajiem klubiem un no šīs scēnas tā saucamās. Taking traditional songs back to local communities. Viņi vēlējās ielikt tradicionālās dziesmas savstarpējās šīs tēm apdzīvotajās vietās, kur viņas oriģināli bija nākušas. 2023 is our 40th anniversary. Tātad 2023. Gadā, šajā gadā ir mūsu 40. Dzimšanas diena. Today Wren employs 8 people. We are open every day, every week, all year. Tātad mūsu Wren mūzikas organizācijā ir kopā 8 cilvēki, un mēs esam atvērti katru dienu, katru nedēļu un katru gadu. We run hundreds of workshops and performances across Devon, and thousands of people of all ages take part in our work. Tātad mēs veidojam arī dažādi veidi darbnīcas, jeb arī bieži vien arī daudz zina tos kā workshopus, un dažāda veida uzstāšanās cauri visai Devonai. Un ļoti daudzi simtiem tūkstoši cilvēku no dažāda veida vecumiem nāk strādāt, jā. In all aspects of folk music, singing, playing and dancing. Un šie cilvēki arī piedalās folk mūzikā, dzied un spēlē un dejo.
But traditional folk songs from previous times do not tell every story. Bet tradicionālās folkmūzikas dziesmas no iepriekšējiem laikiem nestāsta katru stāstu. We want to reveal hidden histories through the collection of oral testimony and song making. Tad mēs vēlamies atklāt apslēpto vēsturi caur mantojumu un dziesmu veidošanu. Jā. The next song from Paul was made for a project in Plymouth. Tātad nākamā dziesma tika izveidota projektā tieši Plymouthā. This man told us about when neighborhoods were stable and less fragmented. Tātad šis vīrietis mums pastāstīja to, ka tajā vietā, kur viņš dzīvoja, bija ļoti stabila un daudz mazāk tādā fragmentētāka. When people looked out for each other. Un kad cilvēki rūpējās arī par citiem. And how they would gather to catch mackerel from huge shoals as they swam next to the sea wall in their community. Un tas, kā viņi kopīgi ķēra dažādu veidu zivis un kopīgi gāja peldēties tieši jūrā un kopīgi ar savu ar saviem apkārtējiem cilvēkiem. Jā. You want to start mackerel? Mackerel, can we just, it's like a herring, it's a fish. Yeah, yeah. Mackerel? Everybody knows, everybody knows. Yeah. Okay, so you're living in Plymouth, in the West Country. The houses are very close. Oh, thank you. And somebody in the street says, there's mackerel up the wall. Kāds saka, uz ielas, tur ir makarele uz sienas. Everybody in the community rushes to the seaside, to the harbour, with plastic bags, with improvised nets, with all sorts of things, and the fish are just there, and they scoop them up and take them home, and they're fed for 1 month. Un visi pēc šī izsauciena uzreiz skrien uz jūras malu un savāc šīs makreles, un pēc tam viņi jūtās pāduši, un tad viņi ir laimīgi. It's a good song to sing before lunchtime. Tā ir labi dziesmi, ko ir pirms pusdienām. You're very hungry and you go, ha, there's mackerel up the wall. There's mackerel up the wall. There's mackerel up the wall. And at the end we're going to go, there's mackerel up the wall. We're going to shout it. Okay. The word is out, the fish are in, a million silver tails and fins. The cry goes up to run on down, there's mackerel up the wall. Now it's fishing fever time, people run with rod and line. It's out of May and into June, there's mackerel up the wall. Down with newspapers they come, they're filled with fish for everyone. Enough for all and some to spare, there's mackerel up the wall. Week on week they share it out, no one goes away without. You don't need money here, you know. There's mackerel up the wall. Mackerel up the wall. Two more. Mackerel up the wall. Shout. Mackerel up the wall. Okay. Today, society is fragmented in Britain. Communities are not stable. And people are often identified by their life conditions. Tagad Anglijā ir visi cilvēki ir tik ļoti savā ziņā saspiesti viens pie otra, un kopienas nav īsti tādas stabilas, un cilvēki bieži vien identificē savu dzīvi pēc viņu dzīves tādas kondīcijas, jeb tādas situācijas. We work to promote social inclusion. Mēs strādājam, lai popularizētu sociālo tādu kā pieņemšanu.
Working with particular excluded social groups. For example, disabled children. Tad mēs strādājam ar tādām specifiskām cilvēku grupām, kā piemēram cilvēki ar īpašām vajadzībām. Children in foster care. Bērni, kuri ir bērnu namos. And older adults. Un vecāki pieaugušie, jā, tieši tā. Paldies. We want to help them tell their stories to a wider public, so they're not isolated in their need. Tad mēs vēlamies, lai palīdzētu viņiem pastāstīt savus dzīves stāstus arī plašākai publikai. Un tie ir tāpēc, lai viņi saprastu to, ka viņi nav izolēti un ar šīm savām vajadzībām. But are valued as full members of society. Un viņiem ir vērtība kā pilnīgi tādiem kā... viņi var būt iekļauti arī mūsu savstarpējā sabiedrībā. I'm going to sing a song now about a particular lady who we were recommended to visit. Viņa nodziedās par dziesmu no sievietes, kura rekomendēja šo dziesmu no viņu tās savstarpējās tās kopienas. Mrs. Joan Lyer, she sits by the fire with a head full of history and tales she can tell. But times, dates and places and people and faces are hard to recall, though she once knew them well. She'd like to retrieve it, but can't quite believe it, that we want to listen, that someone should care. And what should she start with, and what should she part with, of her little life that we want her to share? And it's all in the suitcase, full of old photographs, each one a memory of some bygone day. They're fading and grey now, but what do you say now? Let's take a last look and then put them away. His mother and father, he was the headmaster at St. James's Church School for most of his life. He was a lay preacher and mother a teacher, but you couldn't teach then if you were a wife. Then in 1914, the country went fighting and mother was needed at school once again. But with the world over, with the war over, once more it was mother who had to move out to make way for the men. And it's all in the suitcase, full of old photographs, each one a memory of some bygone day. They're fading and grey now, but what do you say now? Let's take a last look and then put them away. Well, what a surprise, do you not recognize me? That's our concert party, just look at that hat. I was not very strong, quite a sickly young woman. Dr. Williams' pink pills for pale people cured that. To Dawlish they sent me, to strengthen and rest me, ate lots of raw liver, drank stuff that was brown. I think it was Guinness, I drank it with relish, every day for 6 months, better not write that down. It's all in the suitcase,
full of old photographs, each one a memory of some bygone day. They're fading and grey now, but what do you say now? Let's take a last look and then put them away. Here's a wedding, a christening. Are you not tired of listening? Are you not bored with stories of me and of mine? How you think this is history is really a mystery. I've enjoyed it, but surely I've wasted your time. And it's all in the suitcase, full of old photographs, each one a memory of some bygone day. They're fading and grey now, but what do you say now? Let's take a last look and then put them away. Paul Dias, Amanda.